Re, viss ēters ir te! Karstuma vilnis, kas Latvijā sākās Jāņos, joprojām turpinās, un gan šodien, gan vēl nākamajās dienās lielā karstuma dēļ spēkā ir oranžais brīdinājums. Brīdinās mediķi snieguši palīdzību desmitiem cilvēku, kuriem bijuši pārkaršanas simptomi. Cik ilgi turpināsies karstuma vilnis, to uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš mums šobrīd pievienojas. Labrīt. Jā, labrīt. Nu, gaidījām siltu un karstu laiku un sagaidījām. Varbūt jau kādam liekas, ka par daudz. Agri no rīta temperatūra jau pārsniedz 20 grādus, aizvadīta arī tropiskā nakts. Cik bieži vispār mēs esam tādā situācijā, ka mēs runājam par tropiskajām naktīm? Pēdējos gados arvien biežāk un tā tiešām tāda ļoti spilgta klimata pārmaiņu iezīme, jo nu, parasti tādas vidējās temperatūras vai kaut kādas citas vērtības ir grūtāk uztveramas, bet es domāju, tropiskās naktis atceras ļoti daudzi uz savas ādas, jo gulēt tiešām ir pagrūti daudziem, kad mājokļi visu nakti ir karsti. Un, nu, ja paskatāmies iepriekšējās desmit gadēs, piemēram, 60. gados Latvijā, nu, vispār nebija tādu tropisko nakšu, tad 70. gados parādījās pa kādai toreiz trīs tādas uz visu desmit gadi, pat vēl 90. gados arī tikai pa kādai, bet pēdējā desmit gadā ir bijuši tikai divas vasaras, kad tropisko nakšu nav, un pagājuši 19 tādas. Nu, šī mums ir pirmā, redzēsim, cik šī vasara nesīs, bet tā noteikti ir viena no tādām riskantākajām karstuma viļņa īpašībām, kad cilvēki tiešām naktī nevar atzist un dienā atkal neizgulējušies, ir karstumā stresaini no tā, ka ir karsts un nav labi. Tāpēc arī iepriekš esmu teicis, ka karstajā un sausajā laikā ir divi dārgi ieguldījumi cilvēkiem savai veselībai kondicionieris, kas, protams, ir ļoti dārgs pasākums, un lauksaimniekiem laistīšanas sistēmas. Sistēmas, kas arī ir dārgs pasākums, lai aplaistītu plašus laukus. Šobrīd par laimi mums nav jārunā par sausumu. Lietuvas ir bijušas pamatīgas iepriekš. Kurzemes pusē dažviet ir mazlietiņi sausāks. Bet, kā tu, Karīna, teici, mēs it kā ilgi gaidījām, beidzot sagaidījām. Te mēs varam apskatīt grafiku, ka, ja salīdzinām ar dažiem iepriekšējiem gadiem, tiešām pirmie 30 grādi atnāca pavēlu. Iepriekšējos gados tā pārsvarā bija jūnija pirmā puse, 18. Gadā pat 30. Maijs, bet pirms 5 gadiem vasara bija ļoti, teiksim, tā dramatiska otrā grāvī, pirmie 30 grādi, un, ja nemaldos, tā arī bija vienīgā diena ar 30 grādiem, bija tikai 12. Augustā, vasara bija vēsa un tāda nekāda. Bet agrākie 30 grādi savukārt ir bijuši relatīvi nesen, 2013. Gadā, kad jau 9. Maijā ieradās Latvijā 30 grādu karstums. Tā ka nevar teikt, ka ļoti vēlu mums vēl viss ir priekšā, un šis karstuma vilnis ir faktiski tikko tikai ieskrējies. Karstuma vilnis ieskrējies, nu jā, kā jau mēs minējām, dažiem tas patīk, dažiem tas noteikti nepatīk. Spēkā arī oranžais brīdinājums. Cik ilgs varētu būt šis karstuma vilnis, kādas prognozes? Pagaidām diezgan droši var teikt, ka līdz sestdienai ieskaitot, un turklāt tuvākajās stundās, tagad priekšpusdienā Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs lems vai neizsludināt sarkanās pakāpes brīdinājumu, jo tieši 33 grādi, kas šajās dienās būs tā maksimālā robeža, tā ir arī robeža starp oranžo un sarkano brīdinājumu. Tiesa gan cilvēkiem ir tā lieliskā īpašība adaptēties apstākļiem arī karstumam, un pagājušā vasara bija spilgts piemērs, kad pirms Jāņiem uznāca lielais karstums. Nu, gan sociālajos tīklos varēja redzēt, ka cilvēkiem daudziem ir grūti. Informācija no mediķiem liecināja, ka ar pārkaršanu cilvēkiem simptomi, nu, mediķiem jāplīdz šādiem cilvēkiem ir lielā skaitā, bet pēc tam jūlijā, kad šāds karstums atkārtojās, situācija vairs nebija tik dramatiska. Cilvēki bija pieraduši, tāpēc es domāju, ka tiešām šī nedēļa būs traka. Gaisa temperatūra līdz sestdienai ieskaitot būs pārsvarā 27-33 grādi. Nu, uznākot lietusgāzēm pērkona, kas parādīsies sākot ar rītdienu, protams, īslaicīgi veldze būs, bet nu, tas būs tāds joprojām mitrs, tveicīgs laiks. Temperatūra Lietuvā nokritīsies līdz 25 grādiem, bet nu, to par tādu īpašu vēsumu nevar saukt. Un tad svētdien, pirmdien izskatās, ka Latvija varētu īslaicīgi šķērsot augstu atmosfēras frontu, un kādēļ es saku īslaicīgi, jo pagaidām tomēr ir gan daudz scenāriju, kas rāda, ka pēc tam karstums varētu arī atjaunoties. Tā ka iepriekš ilgtermiņa prognozes rādīja, kā vienmēr esmu teicis, ka tās nu ir ļoti slidenas, un parasti es tās pieminu tikai tādēļ, ka cilvēki tās ļoti grib dzirdēt, lai gan bieži viļās. Vēl pirms pusotras nedēļas šis karstuma vilnis nebija redzams
pagājušajā pirmdienā, kad bija skaidrs, ka Jāņi būs ar labu saulainu un jau ne tikai siltu, bet karstu laiku. Arī tad vēl neizskatījās, ka temperatūra tā stabili kāps pār 30 grādu atzīmē. Un ja vēl tā tad pirms pusotras nedēļas izskatījās, ka jūnija vidējā temperatūra būs tā ap klimatisko normu, pat varbūt beigās pat nedaudz zem, jau ir pilnīgi skaidrs, ka tā būs pusotru grādu virs normas, un tas ir tiešām daudz. Un ja mēs paskatāmies līdz šim, kā šogad ir gājis, tad šobrīd tā novirze no normas ir vislielākā. Pat janvārī, februārī, kad uznāca siltāks laiks, pie mums raksturīgi, ka ziemas mēneši parasti ir ar tādu lielāko novirzi, kad uznāk kaut kādu plus 5, pat plus 10 grādu ziemā, kas ir ļoti netipiska temperatūra, tomēr plus 10 grādu februārī, kad pēdējos gados parādās. Tad tagad vasaras ir tās pēdējos, jau 5 vasaras, kas tiešām skrien debesīs. Un tā sajūta, ka šī vasara paies mums secen, bija maldinoša. Te nu mēs esam. Ļoti maldinoša. Skairs, paldies tev arī par šo ieskatu. Gaidīsim atpakaļ arī uz aktuālajām laikaziņām. Starp citu padoms tiem, kuriem nav kondicionieru vai kuri grib, bet vairs nevar dabūt. Ja? Vai gulēt uz slapiem palagiem? Man kaut kad viens kolēģis bija... Arī slapas pielīdes. Un starp citu vēl cilvēkiem, kas strādā telpās, daudzi nezina, bet ja ir karstāks par 28 grādiem, tur ir kā nu kurai profesijai, bet 28 grādi ir tā robeža. Kad var pateikt priekšniekam, jā, ka nē, šādos apstākļos strādāt